Re! Viss ēters ir te! Ienākot Latvijas televīzijā no jaunās dokumentālās filmas plakāta Māras pusē uz visiem noraugās dzīves gudras acis. Tas pieder dzēniecei un rakstniecei Mārai Zālītei. Kā spilgta personība, atmodas ideālu, inteliģentus un atgūtās brīvības simbols, līdz šim viņa ir iedvesmojusi citus, daudz runājis par vērtībām un sabiedrības procesiem, bet nekad vēl skatītājiem nav atklājusies tik patiesa un dziļa kā cilvēks. Viņai kolosāli dzejos par zvanu, viņa saka, es negribu būt zvans, es negribu, ka man visu laiku jāatzvan un jākaļ, un tik visi jāmodina. Es gribu pļavā zaļā. Kur bites mani dzels, klaidiet mani vaļā, es neesmu no dzels. Ir personīgi Māra pazīst kopš 77. Gada, kopš dzejnieka Imanta Ziedoņa diškoka atbrīvotāja grupas, kur mēs satikāmies ar šo jauno, trako, skaisto, jauno duo dzejnieci. Viņa ir viens no tiem retajiem cilvēkiem, kuriem ir dieva dot tas sviedums, vai tā gudrība, vai tā saprašana pa lietām, pa kontekstiem, un tās āderes, nu kur tad viņi ņem tās radošās āderes? Lai redz, ka mēs esam vienoti, saproti, īstā laimu dot tas labs. Filmas veidotājs, scenārija autora žurnālista Ilze Strenga un režisora Zita Kaminska portretu filmas galveno varoni sastapa ļoti radošā dzīves gadā, dzejiski un tēlēni iezīmējot filmā visus gadalaikus cilvēka dzīvē. Ziema, viņas piedzimšana Sibīrijā, pavasars, pavasara atmoda, vasara, ģimene, mīlestība. Visi šie patriotiskie notikumi, viņi ir iedvesmojusi arī to, ka nepieciešams, piemēram, Zikfrīdam Annai un Raucam vajadzīgs piemineklis. Būs arī asaras, kas liecina, ka viņi ļoti trausls cilvēks. Un tad tikai var saprast, no kurienes tad rodas, nu, tā dzējuma un kā viņi vispār pie cilvēka atnāk, jo šobrīd viņi strādā pie ļoti, ļoti, ļoti nozīmīga darba viņas dzīvē un arī viena no Latvijas teātriem dzīvē. Tas ir Dailes teātris. Viņa raksta pa smiļu. Par filmas pirmizrādes vietu izvēlēts Tukums, Māras Zālītes dzimtā puse. Tur pirmizrādes seans notiks rīt Tukuma pilsētas kultūras namā, bet Latvijas televīzijas ēterā filmu rādīs 18. Novembra vakarā uzreiz pēc panorāmas. Aneta Lesīte, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.